Lai pievērstu uzmanību Liepājas metalurga radītajam gaisa piesārņojumam, trešdien, 24. oktobrī, iepretī uzņēmuma administratīvajai ēkai notika pikets pret apkārtējās vidas piesārņošanu. To rīkoja Liepājas domas deputāte Elita Kosaka ar saviem atbalstītājiem. Kā iepriekš bija pieteikts, piketā piedalījās ap 20 liepājnieku. Taču pretī viņiem stājās trīsreiz vairāk metalurga ar plakātiem, ka arī viņi ir par zaļu Liepāju. Galvenokārt dialogs gan risinājās starp diviem cilvēkiem, piketu organizētāja Elita Kosaka un Liepājas metalurga valdes priekšēdētāja Valērija Terentjeva. Tas, ka tas nērtības, pieņemsim, ja nosauksim viņus par nērtībām, kādas ir liepājniekiem, tad es jau divas reizes atvainojos visiem liepājniekiem priekšā, un es daru arī šodien. Es atvainojos jums, es atvainojos jūsu bērniem, ka jūs spiesti šodien dzīvot tādos apstākļos, kādi veidojas arī dēļ metalurga. Bet man nav šaubu, ka mēs šo te problēmu atrisināsim. Un man parādījās tāda kodoša sajūta degunā un aizdegunē. Jā. Un tad man te iznāca, ka mēs pavasaru bijām kādu pusotru mēnesi projām Vidzemē, un es tieši atbraucu mājās un gribēju uz Jūrmalu aiziet. Es biju dienvidrietumu Jūrmalā, kājām gāju. Jūs saprotat, tā smaka jūlija beigās bija aizsniegusi Jūrmalu, kur cilvēku pludmalē bija tūkstošiem. Es domāju, tur bija gan viesi atbraukuši, varbūt ciemos pie liepājniekiem. Es biju šokēta pa to dienu, jā, un es atnācu mājās ar savu, kā teikt, to nelabo sajūtu kaklā un degunā. Kādam smird, ka autobusā ienāk ķiploks saēdies cilvēks? Ja es izrabūtu, jā, kādreim no cigaretēm vai smirdoņi? Ko tad mēs katrs smirdoņi uzskatīsim? Ko tad mēs darīsim? Es nejūtu. Jā, varbūt tam tiešām kaut kas notiekas, un tas ir, jā, konstatē vai pārbaudz, tā kā mērījums, tā es kaut kas ir, jā. Modernizācijas process ir sācies, viņš vēl nav beidzies ritīgi. Varbūt tam kaut kas tur ir jādara, un par to es domāju, ka nešauboties mūsu uzņēmuma vadība domā, ja kaut kas būs. Tur ir, ja kaut kas ir, tad jāpalīdz ir uzstādīt vai atrast cēloņus, uzstādīt kādus filtrus, kaut ko darīt, vai tas ir, bet aizslēgt rūpnīcu. Un kas jums teica, ka gribas liekt kāds rūpnīt? Nē, nu es domāju, nu ko viņi pika, mēs jau nedzirdām, ko viņi runā kā pikete, nu viss, es sapratu tā, ka pikets ir pa to, lai sākt kaut ko, kad slēgt rūpnīcu, ja viņi, nu ja kaut kas tur turpmāk būs kaut kādu gāju, nu tāpēc nav sapratams, pa ko viņi piketē. Celt mašīnas 20 gadus, šeit vairāk kā 20 gadus, te vairāk, vairāk pa 20 gadiem, vai jūs izskaties, vai viņi ir slīmi? Vai viņi kaut kas saslimuši vai kaut kas skaiši? Es nesaprotu vispār, kāpēc šitam to te teātri vajadzēja taisīt. Es nesaprotu, kam tas ir vajadzīgs, kam? Mums tas nav skaidrs.